Re! Viss ēters ir te! Sagaidot Jāņa Bisenieka 158. Gadskārtu, pirmizrādi piedzīvojusi filma Vīrs no Zemgales zvaigznāja. Tas ir stāsts par tautsaimnieku, pirmās lauksaimniecības skolas dibinātāju un kooperācijas pamatlicēju, kurš vēl pirms mūsu valsts dibināšanas ticēja, ka latvieši var būt arī uzņēmēji. Tā saka vēsturnieks Andris Tomašūns. Filmas izveida daļai finansējuši uzņēmēji, un tas būšot viens no mācību līdzekļiem uzņēmēja darbības stundās. Laikmeta ziņā viņš nav no pašiem pirmajiem mūsu saimnieciskajiem vadoņiem, bet darbības plašuma un vispusības ziņā šis mūsu lielais tautsaimnieks ir pagaidām nepārspēts. Jānis Bisenieks dzimis Jelgavas novadā, kas uzskatām par maizes klēti. Tomēr viņš nevēlējās būt tikai labs savas zemes saimnieks. Vēl labu brīdi pirms Latvijas valsts dibināšanas viņš līdzis valsts ekonomiskos pamatus un jau agrā jaunībā sapratis, ka, lai labi saimniekotu, vajadzīga laba izglītība. Nevis otrādi, tāpēc 1902. Gadā nodibināja pirmo lauksaimniecības skolu. Es tā varbūt interpretēšu, ka manuprāt viņš ir viens no nedaudziem latviešiem, kas noticēja, ka latvieši var būt uzņēmēji. Nevis tikai skolotāji, mācītāji vai teiksim, kora diriģētāji. Ja. Viņš pieņēma domu, ka var būt uzņēmēji un ļoti sekmīgi uzņēmēji. Un, es domāju, visu viņu dzīvi pierādījis, ka latvieši var. Bisenieks jau 19. Gadsimta beigās dibināja arī pirmo lauksaimniecības biedrību un uzskatāms par kooperācijas pamatlicēju. Savā mūžā viņš dibinājis 17 dažādas biedrības un visiem spēkiem veicinājis eksporta attīstību un inovāciju ienākšanu tālāk uzņēmējdarbībā. Uzņēmējdarbības attīstība, kā arī nepieciešamība veidot kooperatīvus, ir aktuāla arī mūsdienās. Viens no lielākā lauksaimniecības kooperatīvu dibinātājiem RTV norāda, ka vēlme darboties patstāvīgi un atbildīgi visiem spēkiem tika nīcināta padomju gados. Tomēr tagad situācija uzlabojoties. Ja mēs paskatāmies lauksaimniecības nozarē, tad ļoti strauji attīstās un lauksaimnieki šajā jomā attīstās, veidojās un domā strateģiski, domā uz priekšu, bet tas nav tikai lauksaimniecība. Arī daudzas citas nozares, jā, dažkārt mēs sakam Igauniju vai Lietuvā labāk, bet varbūt mēs lēnāk augam, bet mēs augsim un stiprāk būsim. Mūsdienās lielā tautsaimnieka piemiņu glabā 2004. Gadā izveidotais Jāņa Bisenieka fonds, kura ideja bija arī filma Vīrs no Zemgales zvaigznāja, ko daļai finansējuši arī vietējie uzņēmēji. Ideja radās tādējādi, ka mēs kā sabiedrība daudz vairāk zinām tos vīrus, kuri ir kaldinājuši valstiskumu ideju, atikraunvaldu, bet savukārt mēs daudz mazāk zinām tos cilvēkus, kuri ir kaldinājuši ekonomisko pamatu mūsu valstī. Un Jānis Bisenieks ir bijis viens no tiem, par kuru sabiedrība zina mazāk. Un mēs gribējām no šī dārga kmeņa, mazu stūrīt, notīrīt, parādīt, kas kalpos ne tikai šodien, bet arī ilgtermiņā. Filmas pirmizrādi skatījās uzņēmēji, bet pēc tam tā kļūst par mācību līdzekli uzņēmēja darbības stundās mācību iestādēs. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.